Labrīt. Jā, nu sākumā par tiem pagājušās nedēļas notikumiem, stihijām, sestdienu virpuļu viesulis bija ne tikai Latvijā, bet divi tornado fiksēti arī Lietuvā, vēl pirms tam iepriekš arī liela negaisi, posti, un, protams, arī Bauskā, par ko vēsti arī mēs. Vai ir jau izdevies aplēst un novērtēt, nu, cik vispār patiesībā spēcīgi šie tornado ir bijuši? Tas virpuļu viesulis, kas Olainē plosījās, nebija, protams, pārāk spēcīgs. Skatoties uz postījumiem, to varētu novērtēt Fujitsu skalā. Kur tornado vērtē no 0 līdz 5, tas bija F0, jo vēja brāzmas diez vai tur pārsniedz 32 metrus sekundē. Savukārt Lietuvā nu jau ir apstiprināta 3 virpuļu viesuļu plosīšanās. Šeit ir arī Lietuvas skati redzami, kur paši tornado bija vizuāli arī iespaidīgāk. Nu tādi, kā mēs redzam kadros no ASV, tiem štatiem, kur tas ir diezgan bieži redzams. Un viens no šiem virpuļu viesuļiem ir novērtēts uz F2, kas nozīmē, ka vēja brāzmas tur jau bija virs 50 līdz 70 metrus. Sekundē arī virpuļviesuļa plosīšanās josla līdz 200-250 metriem. Šādi virpuļviesuļi tiešām nav bieži parādība mūsu reģionā, bet pētījumi rāda, ka, piemēram, Latvijā vidēji ik gadu tie ir 3 līdz 6 tādi virpuļviesuļi. Bet visbiežāk tie neskar apdzīvotus reģionus. Arī tagad nu, mēs redzam, ka virpulis gāja pāri Olainai ir tikai nu, vismaz līdz šim publiski viens video parādījies. Tomēr ar šo relatīvi, saules paneļu lietu. Ja? Jā, ar šo saules paneļu lietu. Tomēr šķiet, ka gana blīva apdzīvota teritorija uz Latvijas tā kopējā fona. Tad ņemot vērā, ka šādi viesuļi bieži plosās no Rīgas attālākos reģionos, protams, ka to rezultātu pēc tam ieraugu, varbūt kāda meža stīga ir sagāsta vai kādi atsevišķi citi postījumi, bet visbiežāk tomēr virpuļu viesuļus nefiksē. Skaidrs, ka pie mums tādi ir diezgan regulāri, un pat pēdējos gados ir bijuši gadījumi, kad pāriet pāri kādai saimniecībai, piemēram, 19. Gadā Balvu pusē bija pat izdevies mājas saimniekiem īsi pirms tam nofotografēt māju ar dronu, kā tā izskatījās, un pēc pāris mēnešiem, kad pāri pārgāja virpuļu viesulis, tur tiešām gandrīz nekas pāri nepalika. Tā ka nav tā, ka šādu stihiju Latvijā nebūtu. Bet ko es noteikti vēl gribu pateikt, kur jāatvainojas droši vien daļai cilvēki, kas to jau ir dzirdējuši neskaitāmas reizes, bet pietiekami daudz to nav dzirdējuši. Dienās, kad šādi brīdinājumi tiek izplatīti, nu nevajag gaidīt, ka tas virpulis plosīsies jūsu pagalmā, jūsu ciemā vai jūsu pilsētā. Es pat redzēju Šajā gadījumā bija viens no ziņu portāliem uzlicis virsrakstu pēc brīdinājumiem, kur tad palika negaiss, un tad īsti pēc tam bija ziņa par virpuļu viesulu Olainē, un tad virsrakstam pielika klāt Olainē plosies virpuļu viesulis. Nu, skaidrs, ka reģioni, kuri tiek brīdināti, ir plaši, jo nevar zināt, kur tieši tas plosīsies. Bet bieži vien ir tā, ka, un pat lielāko ties, ka pat nelīst tajos reģionos, kur šis brīdinājums ir spēkā, bet beigās ir viens punkts, kur viesulis atnāk. Un tagad, izvērtējot tos brīdinājumus, kas kopš ceturtdienas ir bijuši, nu, visi beigās ir bijuši pamat jo kaut kur šajos brīdinātajos reģionos stihijas ir izcēlušās Bauska cieta visvairāk, Olainē arī, un pēc tam arī dažās atsevišķās vietās citur negaiss ir nesušas stihijas. Ko tad gaidīt no šīs nedēļas? Mierīgāku laiku. Karstākais laiks šonedēļ būs rīt, kad lielākajā Latvijas daļā 26-30 grādi atkal palielināsies gaisa mitrums, kas to padara tādu tveicīgāku, sutīgāku laiku. Un Rīgas līča piekrasta Kurzemē ar austrumu vēju atkal tur Roja, Engure, Mērsraks. Tur ierasts, ka lielā karstumā, kas nāk ar austrumu vējiem, ir vēsāks. Bet pēc tam atlikusī nedēļa būs ar ļoti tādu tiešām vasaras vidum atbilstošu laiku pārsvarā 21-27 grādi temperatūra pēcpusdienās. Bet nu parādīsies atkal pa kādam lietus negaismā. Un kopumā jau laiks būs saulains, patīkams. Naktis var būt dzestrākas nedēļas otrajā pusē dažviet līdz 10 grādiem noslīdēs temperatūra. Bet nu, man liekas tādam vasaras vidum ļoti, ļoti atbilstoši laikapstākļi.